Sveicināti visi Bāram Hitu skatītāji! Līdz šim visās epizodēs, kuras jau ir bijušas 9 vai 10, mums pārsvarā bija mūziķi. Un vienreiz mēs arī paņēmām eksperimentu kā no malas cilvēku, kas nav saistīts ar mūziku. Bet šodien savā virtuvītē es esmu uzaicinājis cilvēku, kas ļoti saistīts ar mūziku, bet nav mūziķis, bet dejo pie mūzikas. Tā ir dejotāja un horeogrāfe Baiba Klīns. Sveicināti, viesī! Čau! Nu tā, tu, cik es saprotu un cik esmu redzējis, nu tu bez mūzikas vispār nekur. Nekur, te rīts nevar iesākties bez mūzikas. Bet tev galvenais, man tā liekas, ir ritms. Pareizi? Jā. Tev galvenais, lai ir bītiņš, tas vokāls tā mazāk, galvenais, lai tev ir uz 1, 2, 3, 4, ko darīt. 1, 2, 3, 4, nē, nu, bītiņš jā, bet tomēr tas vokāls arī dod savu vaibiņu. Es esmu redzējis, ka dejotāji arī nu, tā kā attēlo, pa ko dzied. Jā, nu, jā, lirikas mēs klausamies, jā. O, viņš saka mīlestību, mēs sakam, mēs rādam mīlestību. Nu, man bija viens periods, kas arī bišķi ielīda, pavēlstīt gaisu, kas ir dejošanā, tur bišķiņ vilnīšu pataisīt. Ar tiem skaitļiem. un tāpēc, jā, es visu laiku esmu tikai skaitījis savus kvadrātus, lai miksētu. Jā. Un tur ir pavisam savādāk. Tur vienā bītiņā tev jāuztais trīs kustības, nākamajā tur piecos bītos jāizvelk viena kustība. Tā kā, jā, tur jāpielākos, jā, nav viegli. Un tu esi no tām, kas no Latvijas izsitusies tā, ka tu filmējies populāru pasaules zvaigžņu klipos. Jā, nu kaut kā tā ir sanācis, es sapratu, ka deja ir mans lauciņš, un es kā sāku dejot, es neapstājos, un sapratu, ka jāmēģina tikt ārpus Latvijas robežām. Un tagad tu sāc ticēt, kad viss ir iespējams, durvis atverās vaļā. Un tā jā, līdz šai pat dienai dejoju. Man vienmēr prasa, cik ilgi tu spēlēsi, cik ilgi tu būsi klubā pie tās pulks. Jā. Tev droši vien tas pats, jā? Tu jau ne jau visu mūžu dejo, kad tu sāks kaut ko normālu darīt, kad strādā kaut ko, nu. Nē, es labāk daru to, kas man tik ļoti patīk, nevis es eju kaut ko, kas ir tā kā standarta lieta, ko varbūt cilvēkiem liekas, tā ir more safety. Protams, nav tik ļoti nodrošināts, tev vienu dienu varbūt tur darbs vienu dienu nevar, bet es labāk eju šādu ceļu un dzīvoju tiešām sev un katrai dienai, nevis tur tā ofisā. Mēs pavadījām pirmo adventi, jā. Tev arī bija vārda diena. Baibām, visām baibām, sveiki! Tāpēc arī, ja pa cik mēs esam manā virtuvītē, es tev pacienāšu. Pats es nešmorēju viltoto zaķi, bet mums palīdzēja Hesburgers un šoreiz sagādāja mums grieķu salātus. Bet tu zināji, ka Hesburgerā varēja salātus dabūt? Es nezināju. Seši veidi salāti. Ne pieci, bet seši. Seši veidi. Un šoreiz mēs nobaudīsim, un es tev pacienāšu ar grieķu salātiem. Pasties, tur var grauzdiņus pielikt klāt. Jā, lai kraukšķīgāk. Un droši veru vaļā. Tur ir kubiņos sagries siers, burķīši, tomātiņu un olīvas. Viss kā grieķu salātums. Nu, pasties, redz. Liela porcija. Liela? Tāpēc un tas ir stereotips, domā, ka Hesburgerā tikai burgeri ir. Jā, tā kā jo Hesburger. Mēs, jā, nobaudīsim, un to arī. Vari pēc izvēles piešaut mērcī, tur ir 11 dažādas mērces. 11? Un, es pat nezinu, 11 mērci nosaukt. No 6 salātiem un 11 mērcēm sakombinēt gadu uz priekšu savus salātus. Exactly. Wow, labi, jā. To mēs pasīsimies. Mēs pēc tam uzēdīsim, lai mums nesaķerās zobos. Tieši sīpos, jā. Vienīgi, ko tu izvēlēsi no dzērieniem? Es izvēlēšos, kādu man sevarēt? Zeltanu vai? Oliņ, boliņ, džim, jā, es ņem šo. Labi, es paņem šo. Par mūziku runājot, no, kāpēc tad man ir šie te kastroļi muzikālie uzlikti? Kastroļi, jā. Tu droši vien arī esi, nu, tu izklausījusies tik daudz mūziku, jā. Domājot dejas, dejojot, dejap kur, jā? Jā. Un droši vien es pamanījusi, ka jaunās dziesmās tu sadzird kaut ko vecu, jā. Vai otrādi, tu domā, ka tā būs tā dziesma, bet kaut kas nav, jā, pārsteigums. Nu, lūk, mēs arī šodien šeit paklausīsimies, vai es atpazīšu kaut ko? Vai tu, tas nebūs tā kā Viktorīna, jā? Jā. Tagad jā. Uzmini melodiju. Nu, vienkārši, kas tev asociējās. Jā. Un, protams, es esmu pārliecināts, kā būs pirmais beats, tev jau man iekustēsies. Jau aiziet, es jau gatavojos. Tā, klausies, ar ko tev asociēsies šis? Freak.
got me spinning, ooh, spinning on your money, on me, right? Es biju tu. Jā! Tieši tā. Wow, bet es nekad nebiju dzirdējis to, bet tie ting, ting, ting. Tad tu atpazini to meldiņu, ja? Tas dum, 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 tas nodeva. Tas bija nodevējis. Tātad šo dziesmu tu zini, kas tas tāds ir? Jā, Fergie vai Black Eyed Peas, jā, My Humps. Jā, kurš gads apmēram? O, Jesus, sen, nu es kad Essential laika vēl tāds vēl. Nu, ko tev tas apmēram, Essential laika, tu gaidi, dejoji, kurš gads tas varētu būt? 2000 kaut kādi 5, 6. Precīzi, 2005. Nopietni? Vai jā, kaut kā izgāju. Bet tas oriģināls, iedomājies, tas nāk no 1982. Gada. Wow! Tā kā, kas to izpildīja, kas te ir? Un dziesa saucās I Need a Freak. Wow! Nu ko, tātad to tu labi tiki galā atpazini, klausīsimies nākamo. Nu, aiziet. Kas tā. Tev, Siekarši. Ar ko asociēsies? No. Jason Derulo. I'm getting no. I'm getting your money. Bet es neatceros lirikas, bet Jason Derulo, man liekas, ir dziesma. Dude, man tas fons no, tas... Jā, jā, Jason Derulo, bet es neatceros, kas sauc, ne? Vispareiz. Un precīzāk būs jau šeit. Jā. Bišķiņ savādāk, bet bišķiņ, no fragmentiņš ir paņemts. Wow. Kas saucās šitā dziesa? Kur man izskrēja no galvas vispār? Tā pareizi ir Jason Derulo. Jā. Dziesa saucās Talk Dirty. Jā, Talk Dirty. Tur vēl klāt pievienojās Two Chains. Jā. Šis kurš gads varētu būt? Šitais Jason Derulo? Jā. Nu... Arī droši vien jau domā, kur tu dejoji. Kurš tu izdzirdēji, kurš es bija? Tagad, nu, viņa nav baigi senā, nu kaut kādi... Nu, 10 gadi jau būs. Nopietni? Jā, times fly. Laiks skrien, ak, ties! Es gribēju teikt kaut kādi 5-6, bet... 10 gadi, jā. Wow! Bet šis te pirmais, ko mēs klausījāmies... Jā. Dzirdēju tādā nedaudz izloksnē tur dziedāt. Tas nāca no 2007. Gada un saucās Balkan Beatbox. Tā kā... A, kur Jason Derulo šitā uzraksta šitā nu, un paņēma? Iespējams, ne viņš, varbūt kāds producents, nu, jā, kaut producents. Kur brauc ceļojumā, kādā uz Balkāniem. Un kaut kur, šito te un... Bet tu to gribēji jautāt, kā viņi var vienkārši paņemt jebkuru, vat, piemēram, vecā dziesa, vai viņiem kaut kas atļaujas jādabū, vai tur nezinu, licenci? Nu, tas jau, licenci, varbūt esi vai... dzirdējis, ka pasaulē daudz, kas tiesājās. Jā. Ja tu neesi uzrādījis, no kuriems tu esi paņēmis fragmentiņu, tev nosauc pa plaģiātismu, jā. Tiesā, jo tu oriģinālam izpildītājam neesi kaut ko samaksājis, jā. Neesi noslēdz kaut kādu līgumu, vai nu citiem iedod... Vienreizēja samaksa, citiem iedod procentus no pārdošanas. Vai ne, jo tu tā dziesma tik populāra aiziet. Tāpēc šeit es nemācēšu to pateikt, vai ir viņi sarunājuši, piezvanījuši Balkan Beatboxam. Jasons tagad iedziedās un tev no katra strīmiņa. Nu, viņš tur riktīgs nopelnīt. Jā. Bet ja nav pateicis un viņš dzird, viņš to var ieteikt tiesā un rekur salīdzina, tad jau eksperti skatās tos celiņus tur visādi. Jo varbūt tu paņem gan drīz tā, bet ne... Tik lielu apjomu, un tad var izšmaukt cauri. Tā ir, un tāpēc jau tie skandāli vienmēr ir, kad viņi noliedz, negrib dalīties. Jā, es pats izdomāju. Vai nē? Labi, trīs lietas, labas lietas. Nu, aiziet. Uzliksim nākamo. Nu, jā. New York! Concrete jungle! Jā. Empire State of Mind. Jā, nu šo nevar neatpazīt. Jā, bet nu es tev varēdzēju no šitās vietas. Jā, šito es neatpazīt. Šeit jau viņš šeit ir galīgi, jā? Nē, es pat sākumu vairāk atpazinu. Ja tu man uzlik no šitās, es neatpazīt. Jo tur ir tu. Jā. Tātad šis ir kas? Empire State of Mind, Jay-Z un Alicia Keys. Jā. Un šo gadu apmēram... Vairāk nekā 10 gadu. Ja tas bija 2013. Kaut kāds
2009, jā, vēl kaut kas tāds. Savukārt, oriģināls nāk no 1968. 60? Jā, iedomājies. Wow! Nu, lūk, šādi te mēs paceļojām. Wow! Bija kaut ko pamanījis, kad nu, ir šī tik liela starpība, ka paņem no 70. 80. Ne tik liela. Kaut gan varbūt, kad viņiem šķiet, ka tas ir tik ļoti sen aizmirs, vai to dziesmu neviens nezinās, un tad viņiem droši paņem, lai tā kā, šī made a new song, check it out. Yeah. Bet, nu jā, wow, no 1960. Kā es uzliku pa New York arī ne tik tāpat vienu, jo nu, tu daudz ceļo, tu esi, nu, cik es esmu pasmēlies informāciju no taviem sociālajiem tīkliem. Kas tev pašai ir tāds iespaidīgākais bijis, kur tu esi uzstājusies, kurā valstī vai nu, kas tev paliks uz visu mūžu? Pat ne tas, nu labi, ceļojot vairāk, tad, kad es biju Amerikā, tas droši vien bija filmēties Daddy Yankee klipā, kas bija nu tāds, kad tu saprot, ka pēc tam tas video ir pa visu pasauli vispopulārākais YouTube skatītākais, un man tāds, es esmu tajā video. Bet tev grūti bija atpazīt, tu kaut gan pateici, kur ir tik daudz cilvēku. Visas laika, jāpaskatās, kur ir mūsējā tā meita. Jā, kur ir. Tik daudz, un tev vēl bizītes bija kaut kāds. Tur ir visiem vienā, tev savilkt, nu tur nevar tā, es būšu priekšplānā viena pati, re, kur es esmu, nu tur nav, bet tu zini, ka tu tur esi, un ja tu pēc screenshotā var parādīt, tas jau ir pietiekami, jo viņi arī tu filmējies visu nakti, a viņi tur sagriež un ieliek tur 2 sekundes no tā kadra, un tev tāds, I was there. Bet man liekas, ka man pašai, tā, kad es biju vienā nometnē, un to video šēroja visas lielās zvaigznes, gan Chris Brown, Fat Joe, Eminem, nu, tas man bija tāds, nu, tas pat, es neesmu tur klāt, bet ja viņi šēro manu darbu, tas aiziet jau, nu, ka viņi ir mani redzējuši, tas man likās tāds, ak, Dievs, es... Kas tu tik es biju, man bija video no vienas nometnes, kuru ielika vienkārši YouTube, un pēc tam šo video pāršēroju savos Facebook. Tu tur dejo, vai kā? Jā, tā bija mana klase, mans video, es ar diviem draugiem, un viņi bija pāršēroju, Chris Brown. Dejoju pie kuras dziesmas? Pie Eminem Remix Collapse. Aha. Un tad pēc tam tas no, aizgāja... Eminem, tu ietagoji vai viņš pats atrada kaut kā? Nē, viņu izlika YouTube, viņiem tai nometnē bija ļoti, ļoti jau attīstīts savs profils, kuru, ja tavs video tur tiek, viņš ir ļoti redzams, jo viņam ļoti daudz follow. Un kāds bija vienkārši nošēros, laikam, Taiga bija pirmais nošēros. Un ja viens mākslinieks nošēro, man liekas, tad jau viņš iekļūst tajā apritē, un tad viņš sāka pāršērot, un man likās, saka, mans Dievs, tā esmu es. Kaut tev kāds direktā uzrakstīja no šitiem te? Nē. Ej, nāci, padījo man plāniņā. Jā, nu, I wish. Bet, nu, tas jau man bija tāds, ak, mans Dievs, manu video vienkārši šēro, viss man tāds, okay. Un tas jau bija, tad es vēl tikai sāku pa lielā, nu, pasniegt, un tas man deva tik ļoti lielu ticību, kad reāli viss ir iespējams, ka tu vienkārši dari to, kas tev patīk, un tas nolasās, un neapstājos, es iet uz priekšu. To jau Zimsēt, ja tev būtu iespēja, nu, es pieļauju, ka ir iespēja, bet ko tu labāk izvēlies pavadīt Ziemassvētkus? Plus 30 grādos vai rītīgi baltojos mīnus 20 grādos? Ai, nu tu tagad spēlē uz jūtām. Es vēlētu, nu, man gribētu teikt tiem pārstus. Es gribu teikt tos baltos Ziemassvētkus, bet lai vienu dienu ir nu, super balti. Stundiņ. Nu, pēc tam tur tā izskušana, viss slapjais, un tad tā kā uz saulīti pāriet. Jo es esmu pieredusi uzaugt, kā mēs visi augām super mīnusos un pa laukiem, viss tā bija nice, bet es laikam esmu ar visu ceļošanu no tā tik ļoti atradusi, ka nu, man tas siltumiņš patīk tomēr, jā. Tu tev uz Dubai jābrauc, tur ir tā kalle, kur slēpo uz stundiņu, tur hop, klausturis. Iekāpa ziemā, izkāpa ārā atpakaļ. Nu jā, laikam, nu 50-50 es teikšu, stundiņu tos baltos un pēc tam vasariņa. Kā tev diena tagad paiet? Tu, cik es saprotu, tu pasniedz, tu daudz brauc pa nometnēm un pasniedz un māc horeogrāfijas, ja? Kurā laikā un kā tev tā iedvesma nāk? Tu sadzirdi dziesmu, tev galvā ir kaut kādas kustības un vai otrādi tev ir kustības, kur tu viņas grib tagad iepīt un ar kādu mērķi tu to dari? Kā tas ne, noteikti tev? Mūzika nāk pirmā. Jo tā rāda tev uzreiz jau vīziju, vispār kāds ir tas vibes, bet es atceros, man ir bieži bijis, kad es, piemēram, man jāvada klase nākamajā dienā, un es jau sagatavojos, un es viss nais, un es vienkārši izdzirdu vienu dziesmu, kuru man tā, es gribu tagad uztaisīt horeogrāfiju, un tu vienkārši vienos naktī celies, taisot tā dziesma tev tik ļoti iemotivēja, un kad tu vienkārši to otro jau aizmirst un māci to jauno, ko tu pa naktis uztaisīsi. Jo dziesma ir tāds spēks, vai arī tajā brīdī tu sakonektējies, kā tu jūties, un tā dziesma kaut kā
izvelk ārā tās jūtas, un tas ir viss tāds dabiskākais process, kad tev nav jāpiespiež. O, pie šitās dziesmas man kaut kas ir jāizdomā. Tā kā, jā, mūzika ir nenormāls spēks. Kā, piemēram, ja mūziķi pieraksta notis, lai atcerētos, es nekad nesaprotu horeogrāfi, kā viņi atcerās un kā to kustību, kur tas tiek, kā viņš uzzīmēts tiek? Visvieglāk, tu sev vienkārši nofilmē, tu noliec telefonu un tu tā kā to procesu bišķi nofilmē un saproti, kurā vietā tu esi ko uztaisījis, bet bieži tev organizms pats dabiski jūt, kur tu esi uztaisījis, tā izvēle kaut kā nosēž zemapziņā. Bet telefonā noteikti sev uzfilmē vēl, lai tu nākamajā dienā piecelies un ir rāds, jā, tāda bija tāda ideja. Kā jā. Un kur tu smēlies to mūziku, tad kur tu klausies viņu, lai tu izveidotu horeogrāfiju tai kaut kādai konkrētai dziesmai? Un vai tu atpazīsti, ne, bet vai tu iegaumē šo te izpildītāju? Nu, kur dziesma tu tur dejo? Nu. Biežāk, jo droši vien ir jau mīļāki izpildītāji, kuru dziesmas tev vairāk arī Spotify sāk spēlēt vai randomā, bet Instagramā arī ļoti bieži, ja tu esi ierauj horeogrāfiju pie cits dziesmas, kad es jau redzu, kā cits ir izveidojis to vīziju, tas kaut kā ļoti iedvesmo arī taisīt. Tā kā dažreiz tas pat palīdz, kad es redzu viņu kopā ar deju, bet dziesmas atnāk pašas. Kaut kā viņas zina, kurā brīdī ir jāatnāk. Varbūt tu līdz uzspēlēs nākamo dziesmu, man liksies, o, es pie šīs gribu uzsaisīt deju. Nākamais, ko es tev piedāvāšu tagad otrādi, ja mēs sākumā es tev liku pavisam senu, no kuras tika pēc tam uztaisīts, tad tagad es tev uzlikšu jaunāku dziesmu, pieņemsim tā būs 2 gadu veca, un tev jāpasaka, kur tu iepriekš esi dzirdējis. Labi, jā, tā arī varētu. Jā, tā arī ir, piemēram, paklausies, ko tev šī te. No. Shakira. Oh wow, man likās tā ir Shakira. Oh baby, if you talk like that. Wow. Jā, bet šis ir French Montana. Un tas pirms 2 gadiem izdota. Jo jā, bet tas posms, man liekas, ir tik ļoti... Bet tā asociējās, ka būs šitais. Jā. Dance like this. Jā, pilnīgi. Ak, Dievs. Bet zini, kas ir? Es tev uzlikšu pašu oriģinālu šitam visam. 3! Wow! Nu, kas te tagad būs? Es eju mājās. Salsa bačata, kas tas jā, īsti, jā? Nu, salsa bačata. Jā. Tātad šis te ir oriģinālais no 1992. Gada. Džerijs wow. Rivera, es nezinu, vai tas kaut ko izsaka. Nē. Jā. Bet tātad šis te sākumiņš, kas jau ir iesēries atmiņā no Shakiras laikiem. Un Shakira un vēl... kurš gads? Apmēram. 2008. 7. Bišķi agrāk, 2004. 4. Jā. Tātad man tā liekas, tas arī bija viens no pirmiem tādiem reggaeton hitiem. Jā. Tur Daddy Yankee kā reiz bija tas, kas virzīja reggaeton un tad Shakira. Jā, es esmu mazliet šokā. Viņa jau 3 reizes sanāk ir paņemts, bet tas sākumiņš vairāk. Mēs te iepriekšējās epizodēs jau gājām tādām, kas ir pie 300 reizes paņemts fragmentiņš, bet no tiem, piemēram, ir izveidoti 5 hiti. Jā. Bet, protams, ir šī te opcija, vai nu ir izmantot samples, vai viņš ir uztaisīts pa cover versiju, ka pilnībā pārzīmē. Jā, jo tagad bija tas... Jo ir cover versijas, ir remixi, ir mashupi, ir bootlegi. Ir varianti, kur taisīt. Kas ir bootlegs? Bootlegs ir tad, kad vienā dziesmā ir vismaz 3-4 dziesmas izmantotas. Tur var iet viens ritms, tu piedziedājumi noliec pie no vienas, un tad piemēram pants ir vēl no citas. Tā kā tie ir bootlegi. Wow. DJ valodā tur ir ļoti daudz šīs te... Jo DJ-m arī patīk nevis oriģinālās radioversijas spēlēt, jā, viņš jau grib, nu jā, lai pārsteigtu. Jā. Otās. Es tev pirms mēs sarunājām tikšanos pie manim, paprasīju par kaut kādu mīļāko dziesmu un arī mūziku, ko tu neklausies, kas tev nepatīk. Un tagad es tev piedāvāšu tādu eksperimentu uztaisīt. No! Es tieši domāju, vai tu mēģināsi to salikt kopā tagad? Jā, jo nu kā, man jau arī uz šiem te kastroļiem gribas kaut ko pavārīt un arī koncepts to ļauj. Un kāpēc, lai mēs vienkārši nepamēģinātu kaut ko uzcept no
integrantiem. No, tātad tu man atsūtīji, ka tev mīļākā dziesma ir šī. Let's do it, write it. Man ļoti zinām šī te dziesma arī, man pat ir horeogrāfija pie šīs bijis. Jā, tu redz, tā dziesma kaut ko dara, jā, ar cilvēkiem. Jā, tā. Aha. Un tātad uz šo dziesmu es salikšu kopā, tu teici, ka tev nepatīk. Smagais metāls. Smagais metāls, heavy metal. Nu tāds, jā. Agrāk bija heavy metal rock, visi rāgus rādīja. Jā, jā. Un tev tas posms saka, kāpēc nepatīk un... Man tāda gaisīgāk mūzika patīk. Nu, labi, hip-hops jau arī nav viegls, bet nu, nē, smagais man tāds. Es uztaisīšu eksperimentu, saliekot kopā. Mūsdienās DJ'em ir tāda forša opcija, jā. Ka var paņemt tikai akapelu no dziesmas. Aha. Un var paņemt tikai instrumentālu. Aha. Un tad saucamais mashups, mēģināšu no, kaut ko uztaisīt. Mēģināšu arī tonalitāti pamainīt. Tātad piesav, mēs balsi paņemsim... Nē, mēs muzonu paņemsim no ponija. Aha. A, un tu ņemsi man to balsi. Pēc tam varbūt otrādi. Jā, es gribu abas variantas dzirdēt. Jā, abas variantas. Davai. Tātad, ja mums tur ir muzons, tad šeit es paņemšu akapelu. Lai bišķiņ ievadīšu. Okay, jā, lai tad... Ja man šitādu klubā uzlikt, tad šo dziesmu, tad pēkšu sāktos. Tas jau nav smagai, tas ir tāds... Tas saskan kopā pagaidām. Es uzliku, lai viņš skan kopā. Varētu pie tāds dēļ, ne? Nē, šis pat varētu, jā, jo tas fons jau man jau pārņem. Es tev uzlikšu, kas ir oriģināls, lai tu saprasti, jā? Jā, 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 jā. Uzliku, un tu pat nezinu, kā tas ir paņemts. Tāpēc es tad visu atlieku atpakaļ un uzlieku, kas tad tas tāds bija pat rako. Kas tas bija? Labi. Ko? Es atpakaļ tonalitāti atlikšu, lai tu dzirdi to balsu, kas tur ir. Jā, jo tā ir, jo tā ir Metallica. Wow! Vispār neatzinu. Jā, nu redz. Kas ir tajā forši, tu būtu kaut kādā TikTokā, challenge'ā ielikt šī te dziesma. Un tās, oh, tu pilnīgs tur kopīdos, man nepatīk nevis smagais metāls, Metallica, ok! Jā, bet tagad es gribu otrā, es gribu dzirdēt šo ponu. Uz šīs tu gribi ponī. Jā, jo tur man liekas tagad bet sanāk, tu to balsi arī varēja nomainīt, vai ne? Balsi tonalitāte, jā, pielīdzi mūzikai šīs te atslēgas saucamās. Jā. Labi, pamēģinam otrādi. Ok, es mēģināšu otrādi tā. Tagad būs smagais metāls ar ponī vokālu, ja? Aiziet. 1, 2, 3. Mā ponī! What? Do it! Ready! Mā ponī! Wow! Nu, nav tik slikts metāls, ja? Nebija tik slikts. Man liekas tāpēc, ka tu zinot, kāds ir poni, un tās liriks tev kaut kā tā stila vibe, bet tas metāls tur ir tāpēc. Bet uz to arī balstās viss, ka es skatos to TikTok challenge, kur ir šie te mashupi, tur tik daudz populāri iznākuši šie te mashupi pēc TikToka, jo viņus pavalk citam. Uzrunā šī te balss, citam uzrunā muzoni. Jā. Kā... Un ko kāds ir ielicis, un viņš aiziet viral, un tev uzreiz tev viņš metas ārā 100 video. Tā kā... Un tev jau tu pat aizmirs pa oriģinālu, tev jau viņš ir ieceklējies tieši tā versija. Man liekas, tur ļoti daudz vecās dziesmas arī pēkšņi, no kurienes paliek super populārs. Tāpēc arī mūsdienās arī tajā pašā Superhits radio ir TikTok top 20. Tātad tiek izvelgts, kur ir, piemēram, vokāls paņemts no godiem 80. Uz jaunāku mūziku vai otrādi. Nu tā, tāpēc ir interesanti taisīt šādas te šis bija ļoti īpašas otras variants. Tas bija tāds dzirdēt ponī uz smago metālu. Un tagad sapņot, man tagad gribas vēl. Zin kā tāds ierau iekšā? Jā, tu iedod tādu. Jā. Redz, mums tagad jātais programma, reka. Jā. Tāpēc nākamo es arī gribu tev pajautāt, kādi ir tavi tuvākie plāni, kur tevi... Es redzu, ka tu dod šīs te
kā mums pareizi sauc klases? Workshopi, meistarklases. Jā, meistarklases, tātad jebkurš var iet un pamācīties kaut ko, vai tev ir paredzēts kādā šovā, kādam kaut kur piedējot vai sagatavot, kas ir tagad tuvākais? Nu, tagad es esmu Amerikas vīzas procesā, tā kā es vairāk fokusējos tagad uzsaisīt vīzu un braukt uz Ameriku, jo es kaut kā, es jau gribēju pirms Covid, atnāca Covid, es to nopauzēju, jo... Darba vīzu vai... Darba vīzu, jā. Nu, mākslinieku vīzu, jā, lai var tur visu darīties. Tā kā tas man tagad tāds tuvākais. Jā. Tev tur ir jau platforma, kur tu vari iet un strādāt, vai tev, tu gribi tīri tur jau meklēt? Ir, un es to varētu darīt, bet man gribas to darīt legāli. Es labāk tomēr, jā, tā, lai viss ir pa mierīgo, man nav mierīga sirds, un es varu tur visu darīt, ko es gribu darīt. Kā pa lielam, jā, kontakti ir, platforma ir, tagad tikai vajag to iet. Kas ir tas maksimums, ko tu tagad es uzņēmu uz to kursu, tu redzi, tev viss sanāk, kas būtu tas tavs, kā tu pabarot savu dvēseli, ka tu to izdarītu ar to savu misiju, ko tu dari? Kā es pabarotu dvēseli? Man visvairāk piepilda tas, kad es esmu kā piemērs visiem, nu, es neteikšu visiem, bet lielākai daļai latviešu dejotāji, kuri vienkārši redz, cik es esmu tālu tikusi, un ka tas ir iespējams, un kad es joprojām, es to daru, man liekas, jau vairāk kā 10 gadus šīs meistarklases, bet kad es joprojām esmu apritē, un tas arī nav viegli palikt, jo tev jaunā paudze jau minus papēžiem, un man liekas, tas es ar savu dzīvesveidu un dzīves stilu, ja es varu būt iedvesma citiem, tas jau man pašai ir ļoti liels piepildījums. Un man liekas, nav tāda maksimuma, jo tu visu laiku ej uz priekšu, un visu laiku kaut kas vēl uzrodas, līdz ar to man nav tāds, tikšu līdz turienai un tad stop. Bet, piemēram, tev ir kāds mākslinieks, kam tu gribētu blakus dejot? Piemēram, Beyoncé tūri un tu gribētu būt tur main dejotājs viņai vai kaut kāds izpildītājs? Es neatteiktos no tā, bet laikam... Par to tu esi domājis, tas nav kaut kāds tavs arī plāns? Es noteikti gribētu tu, kas man ir Ašers un Chris Browns, jo Ašers tomēr ir ar mūzika, ar kuru es vairāk uzaugu, pēc tam, protams, arī vēl Chris Browns nāca. Beyoncé arī, bet stilistiski es vairāk jūtu, vai Missy Elliott. Ja viņa vēl taisīs tūri, nu, tur es gribētu. Tā kā tā ir tāda mūzika, kas man vairāk, vai mākslinieki, kuriem es ļoti gribētu tikt blakām. Nu, ideāli, to es tev arī novēlēšu, jā, lai tev piepildās tavs. Kā saka, neapstājies. Jā. Un tad, kad tev prasa, cik ilgi vēl dejosi, jā, saka, ne? Kamēr neturēsi to elpu aparātu vai jā, kruķis. Jā, kamēr kruķīšos nebūs. Kaut gan, ka kruķis ir labs aksesuārs, kaut kā tur viņu uzgriezt. O, tu jau tur, man liekas, arī esi kaut kā padejojis. Es saku, es savos gados jūtos vislabākais nekā, kad es jutusies, un pat labāk nekā pirms 10 gadiem. Līdz ar to tas, ka, man liekas, stereotipiski cilvēki domā, nē, tu jau noveco visu. Nē, man liekas, ja mums iekšēji dvēseli ir jauna un enerģiska, tev neviens nevar apsādināt. Man klasē vienā bija 60 gadus vecā omīta, man likās, pastieties piemēram šādi, vai ka viņai vienalga sanāks, nesanāks, viņa grib vienkārši kustēties. Tā kā kustība, man liekas, tevi uztur jaunu. Un mūzika arī. Kustība un mūzika kopā. Pēdējais jautājums, ko tu sagaidi no Ziemassvētku vecīša? Es sagaidu vasaru. Ka viņš tev no maijas izmest? Viņš ir, jā, viņš šajā Baltijā dienā. Viņš šajā sniegot Baltijā dienā atnākšu tāds palma un vasara. Tas ir, to es vienmēr gribētu pakaptai. Labi. Jā. Lai tev arī viņš lai to atnes. Man atnes. Cienījamies skatītāji, šodien pie manis šeit virtuvē arī dejoja, runāja un ar mūziku mēs parunājāmies. Baiba Klints, savukārt mēs tiekamies. Es tiekamies. Kas to lai zina? Kas zina? Kas to lai zina? Ja jūs gribat to polnī ar smago metālu, jums jāvērš jāpie Kosovito, jo tādu versiju jūs nedabūsiet visu. Tiekamies citā reizē. Čau!